Sveicināti 2013. gada pirmajā dienā, brīdī, kad jaunā gada dienas vēl ir kā baltas lapas, neaprakstītas un tīras. Ja gadu salīdzinām ar grāmatu, kur katra diena ir jauna lapas puse, tad šodien mēs veram vaļā pirmo no tām 365, ko visi kopā piepildīsim ar notikumiem un saturu. Tā būs Latvijas 2013. gada grāmata, kur savā 1. janvāra cerībā redzam tikai pozitīvās un gaišās noskaņās. Tāda ir cilvēka daba jauno gadu sākt ar jaunu apņemšanos, jauniem mērķiem un jaunu pārliecību. Dažkārt tas nav viegli izdarāms, bet, ja izdodas, gandarījums ir liels. Tādēļ es novēlu ikvienam no mums, lai visa gada garumā pietiktu ticības saviem mērķiem un apņēmības uz tiem tiekties, nepazaudēt savu ceļu, nepadoties pat dzīves visgrūtākajos brīžos un stingri stāvēt uz šīs zemes. Kā to panākt, ja ikdienā nāks saskarties ar negatīvo un zaudējumiem, just sāpes un pieņemt smagus lēmumus? Nenoliedzam, tāda šodien ir Latvijas realitāte. Līdzās veiksmes stāstiem par krīzes pārvarēšanu mūsu valsti raksturoja arī tās iedzīvotāju sociālā noslāņošanās, neticības saviem spēkiem un atstumtības sajūta. Rakstot valsts attīstības vīzijas, savelkot jostas un pārvarot krīzes, mēs esam aizmirsuši cilvēku. To cilvēku, kuram ekonomikas pārkaršanas gados tik stāstīts par mūžīgo izaugsmi un jau gandrīz sasniegto rietumu labklājību. To, kurš tika mudināts, iedrošināts un aicināts uzlabot savus dzīves standartus, ņemot nesamērīgi lielus kredītus. To, kurš zaudējot darbu un šķietamo pārticību, labākajā gadījumā atrada spēkus, pieņemt skarbo realitāti, bet sliktākajā zaudēt visu. Var teikt, ka ekonomika ir cikliska un pēc kritieniem vienmēr sekos izaugsme, tomēr ar to vien ir par maz, lai saglabātu cilvēku uzticēšanos. Aiz lozungiem un skaitļiem neredzot dziļu cilvēcisko, mēs riskējām pazaudēt savu valsti, jo valsts tie ir cilvēki, tie esam mēs visi. Katrs ar savām domām, darbiem, priekiem un bēdām, veiksmēm un neveiksmēm mēs veidojam Latvijas likteni. Tādēļ liels paldies visiem, kas šajos nebūtu nevieglajos laikos, ir saglabājuši uzticību un ticību mūsu valstī, iedvesmojuši citus un stiprinājuši mūsu pārliecību par Latvijas nākotni. Godātie Latvijas ļaudis! Uzsākot 2013. gadu, kas Latvijai būs gan nozīmīgs, gan izšķirīgs, vēlos uzsvērt dažus būtiskus notikumus un lēmumus, ko mums visiem kopā jāpieņem. Īsi atskatoties uz aizvadīto gadu un vērtējot Latvijas attīstību, to nešaubīgi varam saukt par veiksmīgu. Lai gan daudz ekonomikas analītiķi aizvadītajam gadam deva visai piesardzīgas prognozes, pat brīdinot par ekonomiskās izaugsmes mazināšanos, aizvadītais gads Latvijai ir devis. Visstraujāk augošās ekonomikas titulu Eiropas Savienībā. Vairāk kā 50 tūkstoši jaunu darba vietu. Pirmo iespēju pēc krīzes pieņemt tādu budžetu nākamajam gadam, kurā izdevumi vairs netiek mazināti, bet ienākumi tiek pārdalīti sociāli visjūtīgākajām sfērām. Kā arī iespēja izpildīt visus kritērijus, lai pietuvinātos mērķim iestāties monetārajā savienībā. Jā, šis gads pilnīgi droši paies ne tikai Latvijas 95 gadu un Latvijas Tautas frontes dibināšanas 25 gadu jubilejas zīmē, bet arī strīdos un politiskās kaislībās par eiro ieviešanu. Kādēļ tā un kādēļ tikai pirms 20 gadiem no jauna ieviestais lats mums ir tik nozīmīgs? Atbilde ir emocionāla. Racionāli argumenti te nedarbojas, jo latam cilvēku domās ir nacionālā simbola spēks. To aptaujās atzinuši gandrīz 3/4 Latvijas iedzīvotāju. Manai paaudzei un tiem, kas labi atceras padomju rubļu laikus, lats ir arī daļa no leģendas par Latvijas brīvvalsti un tās labklājību pirms kara. Bet pieclatnieks ar mildas profilu vai ikvienā ģimenē bija kā dzīva relikvija, ko nodeva no paaudzes paaudzē.
Arī mana māma pēc kara sudraba 15-niekus glabāja iešūtu audeklu jostā, vēlāk tos nodeva man. Lats ir mūsu vēsture, un tāds tas paliks vienmēr. Tomēr notikumi Eiropā un pasaulē šobrīd Latvijā izvirs jaunas izaicinājumus. Tas ir jautājums par Latvijas finanšu sistēmas drošību, par rītdienu ne tikai valsts budžetā, bet arī katras Latvijas ģimenes budžetā un katra iedzīvotāja makā. Tam kādas naudas zīmes lietosim ikdienas maksājumos jau 2014. Gada 1. Janvārī būs ļoti, ļoti liela nozīme. Eiropas Savienībai nevajag, lai Latvija iestājas eirozonā. To vajag Latvijai. Īsi argumentēšu, kāpēc. Kaut arī ikdienas norēķinās apmaināmies ar latiem un santīmiem, mēs jau šodien faktiski lietojam eiro. Latam kā valūtai, kas ar cietu kursu ir piesaistīta eiro, nav nekādas atšķirības no eiro. Atšķirība ir vienīgi tā, ka mēs nesēžam pie tā galda, kur tiek pieņemta lēmuma par eirozonu. Kaut arī tiekam slavēti par ekonomisko izaugsmi. Nav jēgas lietot eiro, ja nevaram lemt par eirozonas attīstību. Pirms 9 gadiem referendumā mēs varējām neatbalstīt iestāšanos Eiropas Savienībā un Monetārajā Savienībā, jo pasaulē ir piemēri, kad mazas valsts nepievienojas citu valstu apvienībām, bet mēs pieņēmām lēmumu iestāties Eiropas Savienībā un līdz ar to arī ieviest eiro ar pārliecinošu balsu vairākumu. Galvenokārt drošības apsvērumu dēļ. Tas tika skaidri pateikts un juridiski noformulēts. Šodien, protams, var jautāt, vai Latvijas uzņemtajā kursā kaut kas ir krasi mainījies. Varu droši atbalvot, ka nav. Kaimiņu valsts Igaunija, kur bieži izvirzām sev par piemēru, ir pievienojusies eirozonai. Mēs šobrīd esam ceļā uz to. Pat Lietuvas nesen apstiprinātā valdība jau ir paziņojusi, kad ceram panākt Latviju 2014. Vai vēlākais 2015. Gadā. Līdz šim no Latvijas vienmēr izskanējas apņemšanās pievienoties eirozonai. Ja mēs pat teorētiski pieļaujam, ka mainām šo kursu, tad uzreiz jāprecizē, ka Latvijas situācija ir radikāli atšķirīga no Zviedrijas, Polijas, Čehijas vai Ungārijas, kas ir daudz lielākas ekonomikas. Turklāt nesenās valsts vizītes laikā Latvijā Polijas prezidents nepārprotam uzsvēra, kā arī Polija domā par eiro ieviešanu, rūpīgi seko Latvijas virzībai uz to. Arī tās mazās valsts, kuras mēs stādām Latvijai par paraugu, Luksemburga, Singapūra un Hongkonga, nav izvēlējušās neatkarīgu monetāro politiku. Luksemburga ir eirozonā. Hongkongas valūta ir piesaistīta ASV dolāram, bet Singapūras dolārs ir piesaistīts valūtu grozam. Lēmuma maiņa par eiro ieviešanu Latvijā būtu nepārprotams signāls pasaulē, ka mēs mainām savu politisko kursu. Novērtējot eiro ieviešanas izdevumu ietekmi uz inflāciju citās valstīs, tās augstākais rādītājs ir bijis 0,3%. Te atliek tikai atgādināt, ka 2007. Gada inflācija Latvijā bija 17%. Tie ir nesalīdzināmi lielumi. Visbeidzot, es neredzu mehānismus, kāpēc ieviešot eiro varētu pieaugt cenas. Vienlaikus esmu pārliecināts, ka eiro ieviešana jau 2014. Gadā ļaus uzsākt progresīvā neapliekamā minimuma ieviešanu, kas būs labs atbalsts cilvēkiem ar zemiem ienākumiem un veicinās arī ēnu ekonomikas samazināšanu. Godā tie Latvijas iedzīvotāji. Šis gads Latvijai būs arī politiskas sāncensības laiks, jo pašvaldību vēlēšana gaisotni izjutām jau aizvadītajā 2012. Gadā. Šai kontekstā vēlos īpaši izcelt jēdzienu sāncensība, nevis cīņa, ienaidnieku meklēšana vai sabiedrības šķelšana. Tādēļ aicinu ik vienu politisko spēku, bet īpaši tos, kas startēs lielajās pilsētās, savos priekšvēlēšanu uzsaukumos un balsu piesaistīšanā nedalīt sabiedrību savējos un svešajos. Sabiedrības šķelšana un pretnostatīšana liecina par politiskās atbildības līmeni un ir vienkāršākais no veidiem, kā gūt īslaicīgu popularitāti. Dzīvot vienā pilsētā, ielā vai mājā, esot kaimiņi, mēs pirmkārt vēlamies labi sadzīvot un sagaidām, ka vietējā var strādās iedzīvotāji labklājības vārdā.
Tādēļ es novēlu ikvienu pašvaldību vēlēšanās pieteikto sarakstu vērtēt pēc tā, ko konkrētie cilvēki ir paveikuši un spējis paveikt. Ik viens no mums veido Latvijas likteni. Kādi būsim mēs, tādi būs mūsu valsts. Ja dzīvosim viens otru neapkarojot un nemeklējot vainīgos, centīsimies saprast un cienīt atšķirīgo, neaizskarsim un nepazemosim, tad mūsu dzīve Latvijā ies kalnup. Līdzās politiskajiem notikumiem Latvijas jaunā gada kalendārā redzam arī 25. Vispārējais latviešu dziesmu un 15. Deju svētkus. Šie svētki ir ticības avots mūsu valsts un tautas nākotnē. Tādēļ novēlu visiem, kas šiem svētkiem gatavojas un kas tos atbalsta, daudz izturības, radošas veiksmes un prieka, stiprinot vienu no Latvijas skaistākajām tradīcijām. Gluži tāpat kā pirms gada, 1. Janvārī, arī šodien es saku, ka Eiropa un pasaule joprojām ir liela pārmaiņa procesā. Tas galvenokārt skar ekonomisko attīstību, bet vienlaiks tam būs gan politiska, gan ģeopolitiska nozīme. Latvija šajā pārmaiņu laikā ir daudzkārt labākā situācijā nekā daudzas Eiropas Savienības valstis. Mēs nedrīkstam pazaudēt iespēju būt starp stiprākajām valstīm Eiropā. Šis ir mūsu laiks, un cita mums var nebūt. Tikai tad, ja valsts attīstīsies nevis stagnēs, ja paplašināsies ražošana un tiks radītas jaunas darba vietas, Latvija varēs veiksmīgi atrisināt šī brīža smagākās problēmas. Es ticu, ka mums tas izdosies. To visiem arī novēlu jaunajā gadā. Lai veselība, miers un saticība jūsu ģimenēs. Laimīgu jauno gadu!